Visi šie cilvēki šorīt parakstīja līgumu par profesionālo dienestu Nacionālajos bruņotajos spēkos. Kopā 50 cilvēku visā grupā. Bišķiņ tā kā uztraukums ir, protams, un tas ir pašsaprotami, jo tas ir tāds liels solis manā dzīvē. Un līdz ar to arī tā kā tāds uztraukumiņš, protams, ir, bet labā ziņā, nevis sliktā ziņā. Starp viņiem sievietes un vīrieši. Daudziem no viņiem šī ir pirmā militārā pieredze. Iepriekš kaut ko citu nodarbojies? Jā, pilnīgi kaut ko citu. Bērndārzā par auklītes strādā. No auklītes uz garvi? Jā, tā kaut kā sanāca. Jā. Gan jau, ka smagi būs, jā, bet izturēšu. Man vīrs strādā NBS-ā, un tad izdomāju, kad vai kaut ko pamainīt. Kāds no bērnu dārza uz armiju, vēl kāds biroja darbu nomainījis pret profesionālo dienestu, un kāds pat atteicies no darba ārzemēs. Iepriekš bija biroja darbs, jā, dienā sēdēju pie datora, un vēlējos pamainīt to. Sākumā bija tā, ka Latvijā 5 gadus tāds stabilāks darbs bija ofisā. Sapratu, ka tas nav tas, ko es varbūt ļoti gribu darīt visu dzīvi. Tad bija iespēja tā īslaicīgi pastrādāt ārzemēs, iepatīkās. Tad sezonāli 5 gadus braukāju. Tas bija tieši ar mežiem saistībā darbs. Kurien? Norvēģija. Arī vēlme aizsargāt savu valsti kļuvusi spēcīgāka, turpinoties brutālajiem karam Ukrainā. Karš, kas ir samērā netālu, arī ir mudinājis izšķirties par šādu izvēli. Protams, mazliet vēl spēlēja tas lomu. Gribējās būt labāk, tu zini, kā rīkoties situācijā, nekā ka tu nezini. Tas bija arī viens no iemesliem. Par to vienkārši varbūt es domāju jau visu laiku, un tad, tas ir skaidrs, ka vienmēr kaut kas var notikt, un tad labāk būt gatavam nevis sēdēt mājās, neko nedarīt. Šādi iesaukumi notiek apmēram 8 reizes gadā. Ir prieks, ka vēlme pievienoties NBS ir stabili augsta, bet gribētos vēl vairāk. Rekrutēšanas un atlases centra priekšnieks stāsta, pievienoties dienestam var cilvēki vecumā no 18 līdz 40 gadiem. Un pašlaik vidējais jauno karavīru vecums ir ap 30 gadiem. Tie ir cilvēki, kam ir dzīves pieredze un kas apzinās, ko nozīmē dienests. Protams, tas nav parasts darbs, tā ir tam lielāka atbildība ne tikai pret darba devēju, bet arī pret valsti, jo pēc 5 nedēļu, pēc 6 nedēļu apmācību jau posmi jau jaunie karavīri dod zvērasti. Mēs neesam formu, un uz formu mums Latvijas karodziņš, jābūt lepnam par to, un attiecīgi krīzes situācija jāpilda savu dienas pienākumu. Sveicināti, kungi un dāmas! Kad līgumi parakstīti, sāksies apmācības. Brauzam uz skaisto pilsētu Alūksne. Tad uz kainieku skolu, jā. Un tad pa lielam šodienais primārais uzdevums viņus aizvest uz turpmāko dienesta vietu, un tad, protams, izsniegt ekipējumu, apģerbu un plus mīnus iepazīt ar to, kas viņu sagaidā turpmākajā dienestā. Jaunie karavīri sakāpja autobusā, kas ved taisnā ceļā uz Alūksni. Tur viņi pavadīs 2,5 mēnešus. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.